Alisa Bosta! Un kā pirmo cīkstoni sagaidam Alisa Bostan no kluba Tokon. Un tur tiešām nāk ļoti labi sportisti tieši no šī kluba. Ir Gaitalu fightos piedalās vairāki šī kluba audzēkņi. Un Alisa, kas ir Alisa? Alisa ir Igaunijas MMA čempione. Un manuprāt, ar to jau arī pietiek, lai saprastu, ka viņi ir laba cīkstone. Jā, šī būs titula cīņa. Skatīsimies, ko Alisa būs sagatavojusi pret savu pretinieci, kas būs mūsu pašmāju sportiste Viktorija Kozlo. Ringa sarkanajā stūrī. Un tā arī sagaidām. Sportisti no Latvijas. BCSK. Viktorija Kozlova! Viktorija Kozlova. Nu ko? Šī viņai būs pirmā titula cīņa. Un viņa viennozīmīgi ir ļoti motivēta iegūt šo titulu. Viņai jauna meitene vēl ļoti labas perspektīvas arī uz nākotni. Ar cīņu sportu kaut ko sasniegt, jo, kā jau zināms, sieviešu divīzijas nav ļoti, ļoti pārstāvošas, ja, un līdz ar to arī pavarās nedaudz lielākas iespējas, kā pieņemsim puišiem, ja, bet viennozīmīgi viņa arī ar savu sniegumu ir parādījusi pietiekoši daudz, lai tiešām nākotnē kaut ko ar šo visu sasniegtu. Un par Viktoriju nedaudz. Viktorija ir Latvijas MMA vice-čempions. Tas, lai saprastu, ja igaunieti ir igaunijas čempioni, tad Viktorija ir Latvijas MMA un vice-čempioni. Ja? Un ar to arī pateiks, ka satiekās divi čempioni par čempionu jostu. Un viņām jau ir bijusi cīņa Lietuvas čempionātā. Toreiz Alisa uzvarēja. Tā kā Viktorijai šī ir revanša cīņa un vēl par titulu, kas var būt vēl labāks. Tā kā Bauskas cīņa sporta klubs tura mīkšas par Viktoriju un par godīgu skaistu cīņu. Pirmā šī vakara meitene cīņa un uzreiz par titulu svara kategorijā līdz 65 kg cīņas formula 3 raundi pa 2 minūtēm. Viktorija Kozlo BCSK pret Alisa Boston Tokon Igaunija. Aplauz! Nu ko, varam sākt. Pirmais rauns būs 3 raundi pa 2 minūtēm, kā ierasts, bez ghetto fight noteikumiem. Viktorija izvēlas bišķīt ar distanci un otrā numura būt. Izdara uzreiz spēcīgu sitienu. Alis ir nogaidoša. Vai spēcīgs celis. No Viktorijas, tā Viktorija nedrīkst atdot takedownu, viņai jāmēģina aizsargāties. Šobrīd notiek žņaukšanas paņēmiens, izstās, ka roka ir zem kakla, tiešām stāvošs, vai tiešām būs stāvošs paņēmiens. Šobrīd roka ir dziļi zem kakla, bet izskatās, ka Alisa netaisās padoties. Viktorijai galvenais neizdedzināt rokas un izdarīt visu līdz galam, ja reizes sāks paņēmiens, izskatās, ka nē, tomēr Alisa dabūja savu takedownu un Viktorija neizdevās šis paņēmiens, lai gan roka tiešām bija dziļa un vēl jau projām viņa tur ir. Šobrīd nevar saprast, kāds plāns tālāk ir Viktorijai, bet Alisa centīsies noteikti izriņķot no šī paņēmiena, lai varētu sākt strādāt parterī. Šo viennozīmīgi var uzskatīt par uzbrukumu un par žņaukšanas paņēmienu mēģinājumu un par to noteikti dabūja punktus Viktorijai. Bet kaut kas ir jāsāk darīt, lai galvenais ir neizdedzināt rokas un šobrīd arī Alisa iet uz žņaukšanas paņēmienu no savas puses. Mēģina piespiest ar plecu. Lai dabūtu pozīciju.
Atgādinās, ka šī cīņa par geto čempionu titulu cīņas uzvarētājs saņems jūs. Šobrīd, kā redzams, Alise cenšas uzturēt mieru un gaida, kad Viktorija vienkārši palaidīs vaļā rokas. Un tā arī raunds ir beidzies. Nezinu, kā tagad novērtēt šo raundu, jo Viktorija iesāka ļoti labi un bija arī žņaukšanas paņēmiena mēģinājums. Bet vai tas būs pietiekoši, lai savāktu šo raundu, nezinu. Jo tomēr Alise no Igaunijas dabūja takedown. Līdz ar to arī viņas pusē ir kāds punktiņš. Bet, nu, es laikam vairāk sliecos uz Viktorijas pusi, ka šis pirmais rounds tomēr ir Viktorijas. Bet priekšā mums ir vēl divi raundi, tieši tāpēc tas ir MMA un šeit trīs raundi, lai varētu noskaidrot tomēr uzvarētāju. Un, tāpēc skatīsimies tālāk. Kas notiks otrajā raundā. Pirmā titula cīņa šovakar. Kur man dāvā būs čempion? Kā jūs domājat? Jācer, ka Viktorija nav ļoti piekususi no šī paņēmiena, jo tomēr tas atņem ļoti daudz spēku un izskatās, ka arī Elpoviņa pasmagi. Nu, skatīsimies, kas būs tālāk. Otrais rounds. Un Viktorija uzreiz ieņem otrā numura. Ai. Sitiens garām un iztās, ka Alice atkal iet pēc takedowna. Viktorija nedaudz nokļūdījās ar sitienu. Un Alice to momentā cenšas izmantot, lai pārnestu cīņu uz zemi. Šobrīd Viktorija labi aizsargājas. Bet ir jāriņķo ārā, viņai nedrīkst nevajadzētu atspiesties šobrīd pret būri, bet izriņķot ārā jāceņšas, lai Alice nevarētu pabeigt savējo uzbrukumu. Šobrīd Viktorija nonāk vadošajā pozīcijā, kad igaunieti pieļāva nelielu kļūdu metienā. Tagad galvenais uzmanīgi nostrādāt līdz galam, lai igaunieti nesavāc muguru. Izskatās, ka jā, šeit būs mēģinās sāpi paņēmienu. Nu, nē, tur nekas nebūs. Bet, protams, Viktorija nonākusi nepatīkamā pozīcijā. Jo tādā veidā, diemžēl, kā redzams, Igaunijas sportisti ir uzkāpusi ļoti augstu. Un var iziet, jā, mēģinājums, armbāra mēģinājums šeit, bet Viktorija laicīgi to pamanīja. Taču šeit nedrīkst atļaut iet līdz galam. Viktorijai jāceļās augšā ir. Un te būs, jā, nu šeit laikam signāls izglāba Viktoriju no ārbāra. Nu ļoti interesanta cīņa. Šobrīd ļoti, ļoti līdzīga cīņa. Ir palicis trešais rounds. Viktorijai, lai uzvarētu šo cīņu, jāizdara maksimāli daudz, lai nedabūtu Alise no Igaunijas, lai nedabūtu takedown. Ko, atlicis trešais raunds? Šodienas balsku vai ne? Vajadzēja ņemt līdz tos, kas kavēja stundas, lai viņi tu bļauj tagad. Uztaisam troksni Viktorijai, mēs gribam to jostu atstāt Latvijā.
aiziet trešais rauns un Viktorija atkal neprecīzi džebot, tā nedrīkst darīt, jo uzreiz Alis to izmantos un ies iekšā kājās. Nē, tieši tas, ko nevajag darīt, ir jāriņķo ārā šobrīd. Viktorijai jāmēģina izriņķot ārā un pārnes cīņu tomēr stājā. Bet izstāsts, ka Viktorija pati gribēja uztaisīt metienu un tādā veidā nokļūdās un atdot muguru pretiniecei. Iepriekš bija Amizants mēģinājums izdarīt sitienu, atsparoties no žoga. Viktorija nedaudz paspēlē uz publiku arī. Jā, nu šeit... Jā, Viktorija Mālacs ļoti skaisti izgriezās ārā un paņem vadošo pozīciju. Nu, izstāsts, ka šoreiz Viktorija ļoti apņēmusies iegūst šo cīņu un šo jostu savā plauktiņā. Jā, šobrīd Viktorija vienkārši ļauj piecelties pretiniecei un grib pārnest cīņu stājā. Nu, ļoti labs mēģinājums sitienam ar roku, bet Alis uzreiz paspēja sakliņšoties un neļauj šai cīņai notikt līdz galam. Viktorija izdot visus pēdējos spēks, lai apturētu igaunietes mēģinājumu pēc takedown. Ļoti labi izriņķo ārā, tieši tā arī ir jādara. Nedrīkst atdot muguru, un tas ir laiks. Nu ko, viss tiesnešu rokās. Un es domāju, ka, protams, Alis no Igaunijas neizdarīja pietiekoši daudz, lai uzvarētu mūsu pašmāju sportisti. Un ko būs lēmuši tiesneši? Šajā cīņā v этом бою победу одерживает боец из Красного угла. Un tomēr igauniete uzvar. Alisa Bostan iegūst Ghetto Fight čempionu jostu. Nu, tiesnešiem vienmēr taisnība. Apsveicam sportistu no Igaunijas ar šo geto titulu. Viennozīmīgi, ka tas viņai nozīmē ļoti daudz. Nu, būs jāgaida nākamā reize. Un, jā, žēl, ka nedabūju to jostu. Gribēju, nu ļoti gribēju. Bet, nu, gan jau tiksimies. Citu reizi, citā cīņā par jostu, es atceru, ka man uzaicinās. Aplaus Viktorija, aplaus Bauskai, aplaus faniem! Jūs bija aplaus. Aplaudismenti! Nu i slova pobedītelnici. Noteikti Viktorijai būs vēl tāda iespēja šo jostu dabūt. Tikai jāturpina trenēties, nedrīkst nokārt galvu. Я хочу в первую очередь сказать спасибо всем ребятам, которые приехали поддержать, моему тренеру за то, что всему научил. Вот. И вам спасибо за приглашение большое. Очень рада, что у меня теперь есть пояс. Буду работать дальше, заработаю больше плюсов. Аплодисменты! Приходи к нам еще. Мы тебе еще дадим поясов. Все. Давай, молодец, заслуженно. Аплодисменты, Алисе. Un mēs esam nonākuši līdz devītajai cīņai. Varam turpināt šo cīņu šovu un būs devītā cīņa. Un tas būs ļoti interesanti līdz 7 kilogramiem. Un tā arī būs par geto. Итак, сейчас быстренько раздадим призы.
Вы все видели, что у нас был гивэвэй большой, да, от наших спонсоров, призы. Все, кто участвовали, а их, кстати, не так уж и много было участников, поэтому почти все, кто участвовал, получат призы. И начинаем мы с приза какого? Давайте сейчас быстренько пригласим сюда. Пригласим сюда. Ну давай, Рудольф, Артемс. Давай, давай.